Labdien, labdien! Šodien es jums pastāstīšu pasaku par cālīti Centi, kā viņš devās ceļojumā, ko piedzīvoja savā ceļojumā un kā tas beidzās. Vai esi gatavs? Nu tad klausies. Saulēnā rītā cālītis Centis knābāja sēkliņas pie cēriņu krūma un pēkšņi ievēroja celiņu, kas vijās tālāk mežmalā. Kur tas ceļš ved? Centis iečiepstējies cip, cip un izlēma doties ceļojumā. Centis paņēma savu ceļu somu un devās ceļā, cienīgi iedams pat likumoto zemes ceļu. Ceļš veda gar strautu, pie strauta cālītis Centis pārsteidza cielavu, kura čivinādama cilpoja gar ūdens malu. Kurp ceļo cālīt? Cielava cienīgi vaicāja. Uz to pusi, kur ceļš ved. Gribu atrast kaut ko jaunu, atbildēja Centis. Cielava teica, tad jau tu esi īsts ceļotājs, lai tev laimīgs ceļa vējš. Tālāk ceļš veda gar sētas malu, un Centis drīz sadzirdēja cīruļa dziesmu. Cīrulis sēdēja uz žoga mietiņa un dziedāja tik skaļi un skaisti. Cīrulīt, cik skaisti tu dziedi, iesaucās Centis. Cīrulis pamanīja mazo ceļotāju un teica, ja iesi tālāk uz to pusi, nonāksi cāļu ciemā. Tur dzīvo tādi paši cālēni kā tu. Centis sajūsminājās, beidzot viņam ir ceļa mērķis. Kādu brīdi ejot pa ceļu, Centis sadzirdēja čaboņu. No krūmiem izlīda cauna, kur ar degunu centīgi bakstīja mazu cibu. Ko tu te dari, mazo cālēnu? Cauna jautāja. Centis lepni pastāstīja par savu ceļojumu. Cauna pasmaidīja un no cības izvilka cukurotus cepumus. Ceļiniekiem vajag cienastu, viņa sacīja. Centis pateicās un uzmanīgi ielika cepumu savā mazajā somiņā. Ejot tālāk, Centis pa gabalu sadzirdēja rukšķēšanu. Uz ceļa stāvēja cūciņa, izbrīnīti raugoties uz cepuri, kas gulēja ceļa vidū. Cepurē bija liels caurums. Cālēns uzreiz iedomājās, ka cepure viņam labi noderēta, tajā varētu ierīkot sev mīkstu guļvietu. Viņš palūdza cūciņai atļauju to paņemt un saņēmis piekrišanu, ielika cepuri savā somā. Turpiniet iet, Centis tālumā pamanīja ciemu. Ceļa malā ziedēja cēriņi un viss šķita ļoti pazīstams. Cip, cip. Tās taču ir manas mājas, viņš iečiepstējās. Cālēns saprata. Nu jā, es taču pats dzīvoju cāļu ciemā. Viņš bija apgājis apkārt savam ciematam un atkal nonācis mājās. Ak, tas gan labi! Ceļojums bija nogurdinošs, tāpēc Centis ieritinājās atrastajā cepurē un aizmiegot sapņos vēlreiz izdzīvoja visu savu piedzīvojumu, cielavas labos vēlējumus, caunas cukuroto cepumu garšu, cīruļa skaisto dziesmu, kopīgo atradumu kopā ar cūciņu. Tas tik bija ceļojums. Pasaciņā beidzās, projām steidzās, atā.